You're friendly guys, yeah? Can you look away? I need to touch his dick. You want to touch my dick? Fuck, man. No, you're dead. No, mine. His dick. A little part, but can you look away, please? You can touch okay. my dick. Okay. Okay, do it now. Davai uzbrukam, tu uzbruc tam, kam baltā ķivere, es uzbruku otram. Skaitam tā kā, nu, ja? Skaitam. 3, tev ir nācis rokās? Jā, jā. 3, 2, 1. Man nebija naža rokā. Tas bija labs teamworks, ne? Nu, ot var bišķiņ uzlūtoties. Simdi man bija vajadzīgi kā reiz. Viņi tūlīt būs atpakaļ gan jau. Tūlīt būs klāti gan jau. Man nebija nemaz naža rokās, man nācās viņu atštaukāt. Slabas man... tos ir, ja? Jā, profesionālis. Ejam. Paskat, kā aizbojuši durvis. Nu, tā kā. Pa tu te netiec. Aies. Tā jau salūsta kāju var. Blin. Dzīvība irgo, iedomājies? Ejam tur, posms, iekurināsim tur to sūdu. Varbūt izdosies izdzīvot. Oh, don't come here! Don't come here! Stay there! Or I will shoot. Leave! Leave! Leave, that's right! Hello, guy. Go away! Tu it viņi nāc. Go away! Told you, I will shoot you. Viņš nāc tu it tāpat. All. Hello, hello, we are friendly. No, I don't believe you. Fuckeri, bre, redzē, we are friendly, trīs gabali, bre, noskaldīja mūs tā kā vispār noslaucie. Viņi mūs noslaucie. No zemes virsmas.